Gaismas pils atklāšanas nedēļa 25. augustā tika aizsākta ar īpašu svēlējumu sienas atklāšanu Rīgas centrālajā dzelzceļa stācijā. Līdz 29. augustam ikvienam ir iespēja atstāt savu vēstījumu par to, ko viņam nozīmē bibliotēka. Piektdienas vakarā visas aizpildītās veltījuma kartītes tiks nogādātas Latvijas Nacionālajā bibliotēkā, kur notiks lielais salasīšanās pasākums, jeb bibliotēkas svinīgā atklāšana. Tikpat liela, kā dziedātāja tauta, mēs esam arī lasītāja tauta. Mēs esam par to pārliecinājušies, gan padodot grāmatas, gan griežot lentes, gan priecājoties par apmeklētājiem Gaismas pilī mūsu atvērto durvdienu laikā, un gaidīsim jūs arī pulkstens 9. 29. augustā pie Gaismas pils. Tiem, kas nevarēs būt klāt, jau uzreiz pateikšu, ka varēs skatīt to visu arī Latvijas televīzijas pirmā kanāla tiešraidē. Gaismas pils atklāšanas pasākumā 29. augustā uzstāsies koris Kamēr, Ieva Akurātere, Dita Lūriņa, Jānis Stībels, Normunds Rutuls, Kārlis Būmeisters un citi populāri dziedātāji. Tiks lasīti dzeja un skanēs dziesmas, kuras tapušas ar 14 Latvijas pazīstamāko dzejnieku vārdiem. Mūsu dzejnieki, es domāju, ir arī veidojuši visu šo atmodu, visu šo būvējuši vēl tikai varbūt sapņos Latvijas brīvo valsti. Gan sākot no Ausekļa, gan beidzot ar Imantu Ziedoni. Un šī salasīšanās ideja bija tiešām pārskriet sauri šīm mūsu dzejas praviešu rindām un izdziedāt būtiskākās dziesmas, ko viņi mums ir atstājuši lielajā pūra lādē, kura tad arī glabāsies jaunajā Gaismas pilī. Gaismas pils atklāšanas pasākuma lieldraugi ir Latvijas dzelzceļš, kas līdzīgi kā bibliotēka, arī šogad atzīmē savu 95 gadu jubileju. Latvijas Nacionālā bibliotēka ir sava veida teiksim tā, gara gaismas, izglītības un kultūras nesēja Latvijā. Savukārt Latvijas dzelzceļš vienmēr kopš savas rašanās, pastāvēšanas laikā ir bijis tāds ekonomiskās attīstības virzītājs. Un abas šīs lietas ir ļoti svarīgas, gan gara gaisma, gan arī, protams, ekonomiskā labklājība. Un, ja mēs daram un apvienojam spēkus, tad mēs, protams, varam izdarīt daudz, daudz vairāk. Piektdienu 29. augustā ik viens ir aicināts uz Gaismas pili, kur īpašā godā ceļot latviešu dzeju un dziesmu tiks atklāta jaunā bibliotēka.